ja skatīts jaukums apvienot ar komitēju sēdē, un tur bija neliela precizējuma tieši pie ca izradījuma, kā izradīja deputāts Igors Rišanka, tur, kur pie komunāla dienesta pienākumiem bija izstrādāt līgumus, bet tik pamainīt savus, izstrādāt līguma projektus. Un pie tiesībām pie papildināts, ka ir tiesības sniegt maksas pakalpojumus. Tātad, un lēmuma procesā, kurš apstiprināt komunālo pakalpojumu nodaļas nodaļas. Tā, Lūdzu, kādi jautājumi? Lūdzu? Man ir jautājumi, kur cenrādus? Nu, ja mēs pročeru punktu tā ņemam, tad, nu, dansojam pēc tādas dziesmas. Ja šodien ir nolikums, pirmais punkts ir cenrādes, otrais punkts ir nolikums. Man nekas nav uzmanīts. Tā, Lūdzu, jautājums Krimāna kungam. Komunālo pakalpojumu nodaļas nolikumu par cenrādi nodaļu. Šobrīd nekas netika mainīts. Tā, Lūdzu. Es saprotu, komunālo pakalpojumu nodaļas nolikums nebija korekcijā. Kas atbildīgs par saulēcību, viņa aktualizēšanu, pielāgošanu mūsu pieņemtiem? Par saulēcību, viņa aktualizēšanu atbildīgs nodaļas vadītājs. Komunālo. Vai izpildi direktors? Nodiņas vadītājs, pēc nolikuma. Pēc nolikuma, jā. Viss, vēl kādi jautājumi. Varam balsot? Jās. A kur vadītājs? Ir. Var kādu starp par pārēcināt. Vadītājs ir. Jo viņam ir tādas šķirsi, tas arī ir pašam nāk. Viņš ir, gaidzi. Jā, tā jau viss, viņam varu nebēr. Es kārtībā, mēs jau visu izskatījām. Lūdzu, nodēļas. Kur es jau tāds viss pasīju, kur viņš šeit? Nu, skatīs, tie ir apvienoti komitējas sēdē, bet tā nebija. Tā, kas par to, Lūdzu, balsojam? Pat? Pret? Atturas? Es neredzēju Rešenko kungs. Pat. Tā, nākošais pret, Krimāna kungs. Nākošais jau.